Kā senā dziesmā. Nāk rudens, apgleznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Man viņa ir viskaistākā tikumā. Nāk rudens, apgleznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Man viņa ir viskaistākā. Sveicināt dāmas un kungi! Šajā skaistajā rudens dienā esam atbraukuši uz... kur mēs vēl varējam atbraukt? Mēs atbraucam uz Siguldu, kā īsteni latvieši. Jo dzeltenās lapas nav tik dzeltenas nekur kā Siguldā. Visi taču brauc uz Siguldu, vai tu ne? Tā vismaz man teica. Skaistākā dzīvotā.
Super, vai ne? Ļoti, es vienkārši... Oh, kad tu pēdējo reizi brauci viņu? Nekad es neesmu braukusi. Vai tu neesmu braukusi nekad? Nekad, nekad. Nu, tiešām. Vai tu mēs kopā nebraucam ar vienkārši? Nē. Nekad. Vienmēr manī gribējas, bet nekad... Es nav sanācis kopā tā. Man ļoti patika. Bija tie labs. Ļoti. Cik necik braukuši, esam atbraukuši uz Daugmalu. Pagādā, tik kaut kādu koku nenāks pārgo? Nāks. Bet tas ir sada mazo. Nē, viņš jau būs ar dēļiem apšūts gan aizmugurē, gan viss. Mēģin tikai tā. A, ko tev? Vai muguris nav? Vai sēja tur? Uš jau ribi. Bet tā mugura būs vai nebūs? Vai tā arī būs? Nē, izbūs. Tu tā ies ar visu muguru. Visu dēļiem būs. Nu tā ies tā. Puči. Bet tu varēs šā atlaisties un... Tagad. Kāpēc tu vienu dēlu pagadam nebūti? Kāpēc, ka es noliku, lai pārbaudītu, vai tas augstums atbild? Nu, dritu vai kociņu? Nu kā, man bija šī gads teica, cik augsts ir, lai kājas neķerās vai kā ir. Es noliku, lai Eldaru apsēsties. Nu. Vecīt, man liekas, skaidrojies lēks, ne? Skaidrojies, jā. Rītīgi labāks paliek. Jū. Ko tas nozīmē? Kā rīti apbraucu. Es gribu rītīgi sastāt. Es gribu vēl pamakšēt, izmēģināt to eholotu, kā viņš strādā. Kā viņš to gruntu lasa, jo viņam ir tā, ka tam ehalotam tu pilnīgi gruntu visu apakšredz. Visu akmiņus visu redzēt. A mums vajag to apakšredzēt? Mums? Mums nevajag. Mums vienīgais ir funkcija, kas rāda vai izzīvs vai nav. A ja viņas tur nav? Un tā brauc meklē. Kur rāda, kur ir bars? Ne? Kas čia ir šitos? Ko? Iesums? Šitos es pats ķērēju. Ko ģirties, tev atradi tev viens oškēns no vasaras palicis vēl? Oho, baltais oškēns ir, vē. Šā ierauj, vē. Baltais oškēns tas ir, vē. Etā, petu! Kokorieks auga, ne? Kokorieks, jā. Išķiļās? Velde, kad tev bija varavīgs? Velde nevar būt varavīgs. Nu, no, tikai man?
Kāpēc man? Prieku man par prieku tev, un ģirtiņam par prieku. Bet te pilns ir, bet viss ir baigi vecās, vai ne? Šitās nav ņemams. Bet te reāli, te ir jokādi vajadzēja nedēļa apakaļ atnākt, būtu tāda mērķa. Tikai krējuma vajag. Šitā īstenībā izskatās, un šitā vispār baravīka ir. Vai būtu man maisiņš. Tas vēl nāks. Pa cik beks nāk saimnieki? Pa cik nāks beks saimnieki? Nu kā, 10 eiro kilogramā? Jā. Es paņems vienu. Vienu. Kilogramu vai sēdi? Bek. Bek. Idrīt vai kociņi? Nebija nemaz uz mežu jāiet? Nebija. Jo, Heidi. Pārējais, reku viena. Reku divas. Ej tu nost. Strādā, ne, tā lieta? Strādā. Un tas ir pat pie mājas? Pie mājas.